Re, viss ēters ir te! Savstarpējas domstarpības radījuši haosu partijā KPVLV. Daļas biedru vakar pieņemtos lēmumus par valdes atsaukšanu un divu biedru izslēgšanu amatu zaudējušie šodien apstrīdējuši un vērsušies valsts policijā un uzņēmumu reģistrā. Līdzinājā vadība notikušo dēvē par reiderismu, lai negodprātīgā ceļā pārņemtu varu partijā. 70 partijas biedru, no kuriem daļa iepriekš tikuši izslēgti vakar tieši saistes kopsapulcē atcēla līdzinējo partijas valdi un no KPVLV rindām izslēdz tās priekšsādētāju Jāti Zakadzistavu un saimes deputātu Ralfu Nemīro. Biedri, kuri vakar ievēlēja jaunu pagaidu valdi un priekšsādētāju pārmet līdzinējai vadībai autoritārismu un informācijas slēpšanu par partijai piešķirto ikgadējo valsts budžeta līdzekļu 643 tūkstoši eiro izlietojumu. Politologs Filips Rejevskis piekrīt, ka strīdus ābols visticamāk ir dāstējis partijas finansējums, kas piešķirts no nodokļu. Sākot ar šo gadu valsts finansējums politiskām partijām, ievērojams valsts finansējums, līdz ar to politiskā partija jau kļūst interesanti ne tikai kā instruments varas iegūšanai, jo ir nepieciešama vismaz gadu veca partija, lai piedalītos saimas vēlēšanās, bet arī kā veids, kā varbūt arī nopelnīt naudu. Vai vakar notikušās pilnspultas lēmumus atzīt, jāizlem uzņēmumu reģistram un jau šo sestdienu paredzēta līdzinējās partijas valdes kopsapulce.